Re! Viss ēters ir te! Krievijas agresija pret Ukrainu ir izraisījusi vispārēju sabiedriskās sabiedrības nosodījumu pret Krieviju tiek ieviests arvien jaunas sankcijas. Jā, un par to ietekmi šorīt saruna ar Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs runājam tieši par pret Krievijām vērsto sankcijām, šobrīd pēc kara darbības sākšanas Ukrainā tika paziņots, ka sankcijas būs ar maksimālu ietekmi Krievijas ekonomikai, Krievijas politiskai elitei. Kā jūs teiktu, ko šobrīd var redzēt, ir smagas, visaptvarošas sankcijas vērstas pret Krieviju? Jā, bet es gribētu sākt vienu solīti iepriekš, protams, par savām brīvībām, ja, par savu neatkarību ir jācīnās. Un tas no zila gaisa nerodas. Ja. Un, ja mēs skatāmies uz Latvijas situāciju, tad, protams, mēs to esam jau izdarījuši kā valsts divas reizes. Un cīņa ir cīņa. Ja. Savas vērtības un savu brīvību ir jāaizstāv. Ukraiņi šajā brīdī dara tieši to pašu. Un ukraiņiem aizstāvot savu brīvību, viņi, protams, aizstāv arī mūs. Līdz ar to mums ukraiņi viennozīmīgi ir jāatbalsta, viņiem ir jāpalīdz, jo viņiem cīnoties par sevi, viņi cīnās, protams, arī šajā gadījumā par mums. Runājot par sankcijām, sankcijas ir iedarbīgas tikai tad, ja tās ir sāpīgas. Un tas sankcijas būs iedarbīgas tad, ja tās ir sāpīgas abām pusēm. Ja? Jo nu, tādas sankcijas, kas būtu sāpīgas tikai vieniem, nekad neeksistē. Ja mēs skatāmies uz pašreizējo sankciju apjomu un plašumu pret Krieviju, ja? Tad tas tiešām ir noticis ļoti strauji. Tas sankcijas tiešām ir ļoti plašas un ekonomiski arī ļoti sāpīgas. Un, ja mēs skatāmies uz pēdējām pāris dienām, ja, tad mēs redzam, ka Krievijā šī ekonomika no finanšu tirgus plūsmām nu, pēc būtības ir kļuvusi lielā mērā izolēta. Ja. Nauda nevar izskaitīt ne ārpus Krievijas, ne ieskaitīt Krievijā. Ja. Mēs redzam, ka ir virkne finanšu institūciju, kurām ir uzliktas dažādas ļoti bargas sankcijas un kuras visticamāk tuvākajā laikā tiks arī slēgtas, ja, tās, kas atrodas Eiropas Savienības teritorijā. Un šīs sankcijas nav tikai no Eiropas Savienības puses. Tās ir tiešām rietumu pasaules globālas sankcijas. Un šī ekonomiskai situācijai, protams, pasliktinoties, tad cerība ir, ka Krievija to savu agresijas līmeni mazinās. Par sankcijām vēl viena lieta noteikti būtu jāuzsver ir tas, ka nu, ar katru dienu ir arvien plašākas sankcijas. Līdz ar to tas gala saraks sankcijām. Pašreizajā brīdī nu, diena nav zināms. Vienīgais ir zināms, ka tās kļūs vēl plašākas un vēl sāpīgākas. Ar mērķi Krievijai šo militāro uzbrukumu padarīt pēc iespējas grūtāku finansējumu un ekonomiski sāpīgāku. Lai arī nu, Krievija savu šo politiku mainītu pēc iespējas ātrāk. Ar katru dienu arī ar vien jauniem rietumu pasaules uzņēmumu, lieli uzņēmumi, kas ir bijuši tādi stabili investori Krievijā, paziņo, ka viņi pārtrauc tur savu darbību, iet ārā prom no Krievijas tirgus. Cik tas ir sāpīgs trieciens Krievijai? Tas ir sāpīgi gan vienai, gan otrai pusē, bet galvenais cietējis šajā brīdī, protams, ir Krievija. Un šādi riski, protams, ir milzīgi. Ja? Karš neviens tādu īsti nebija gaidījis. Ja? Līdz ar to šīs sekas un atbildi no Eiropas valstīm, no ASV, no lielākās daļas rietumu pasaules ir bijusi ļoti strauja. Un tā turpinās arī būt tālāk. Un arī mēs, protams, no Latvijas puses, Latvijas Banka un citas institūcijas, protams, ir piedalījušās šajā sankciju izstrādes un apstiprināšanas darbā. Un tā ir arī Latvijas interešu ļoti tieša aizsardzība. Runājot par Latvijas sadarbību ar Krieviju, protams, arī Latvijas uzņēmumiem tas būs sāpīgi. Bet šeit noteikti es gribu uzsvērt, ka jebkādas sankcijas nekad nebūs tik sāpīgas, neekonomiski un pat neskatoties uz cilvēku dzīvībām, kas vispār ir drausmīgi. Ja? Sankcijas vienmēr būs mazāk sāpīgas nekā karš. Līdz ar to labāk izvēlamies ļoti sāpīgu, bet plašu sankciju ceļu, lai izvairītos no kara. Pēdējās dienās daudz izskan ziņas par to, ka Krievija, nu, acīm redzot, ļoti laikus, tā teikt, ir gatavojiesies kara darbībai Ukrainā, tas ir bijis plānots, ir uzkrātas iekšējās rezerves, lai nu, kādā mērā šī valsts būtu pašpietiekama, bet katra kara diena ir ļoti dārga. Tā maksā ļoti, ļoti daudz naudas.
Vai ir kāda aprēķina, cik ilgi Krievija var uzturēt karu Ukrainā? Šāda aprēķina nav, un es pat teiktu, ka šajā brīdī nav iespējams veikt, jo tur ir divi mainīgie. Pirmkārt, mēs nezinām, kur šis sankcijas stāsts apstāsies. Ja? Otra lieta, mēs nezinām, kāda būs Krievijas iedzīvotāju uztvera attiecībā uz šo. Tas galvenais, protams, faktors ir Krievijas iedzīvotāju nostāja pret karu. Ja? Ja šīs izmaksas kļūs arvien dārgākas, gan ekonomiski, gan politiski, tad tas mērķis ir šo karu mašīnu apturēt un pagriezt pretējā virzienā. Runājot savukārt par Latvijas ietekmi, jā, šīs sankcijas īstermiņā Latvija noteikti ietekmēs sāpīgi, bet, kā es minēju, tad karš nu dien ir nesalīdzinām sāpīgāka lieta. Pat ir kāda aprēķina, cik sāpīga? Šajā brīdī grūti pateikt, bet tas galvenās, jo mēs arī, nu, protams, tā situācija ir kustīga. Ja? Bet būs vairākas nu, tādas ietekmes. Ja mēs runājam par šogad, tad inflācija viennozīmīgi būs augsta ilgāk. Ja? Tie ir divi galvenie faktori. Pirmais ir energoresursu stāsts, otrs savukārt ir pārtikas stāsts. Ja? Gan Krievija, gan Ukraina ir būtiski, piemēram, graudu ražotāju pasaules tirgumu. Un tagad ar karošanu, protams, šādas lietas notiks krietni grūtāk. Nebūs iesēts, ja? Nebūs novākts un tā tālāk. Līdz ar to inflācija visticamāk saglabāsies augsti ilgāk nekā sākotnēji gaidīts. Un, protams, arī šie ierobežojumi un šis cenu kāpums mazinās ekonomikas izaugsmi. Kādi būs konkrēti tie cipari, šajā brīdī vēl ir pāragri teikt. Bet ar to šajā brīdī visticamāk ir jārēķinās. Bet ir vesela virkna lietu, kas Latvijai ir jādara paralēli tam. Un viena no tām ir gan Latvijai, gan Eiropas Savienībai kopumā, ir energoefektivitātes uzlabošana, mazināt savu energoatkarību no Krievijas. Jo Krievijas gāze joprojām ir ļoti, ļoti aktuāls jautājums. Protams, un arī sankcijas izstrādājot, protams, tur ir atstāts loks vaļā, lai šī gāzes pieplūda varētu notikt. Jā, un par to arī varētu maksāt. Bet, protams, tas nav ilgtermiņa risinājums. Būs nākošā ziema, būs aiznākošā ziema, un jo ātrāk mēs, kā Latvijas valsts, kā Eiropas Savienība kopumā, varēsim mazināt šo energo atkarību no Krievijas, jo vieglāk mēs šo krīzi varēsim pārdzīvot. Vēl runājot par Krieviju, Krievija kopā ar Irānu un Ziemeļkoreju būs viena no tām trim pasaules valstīm, kurām būs liegta pieeja starptautisko norēķinu sistēmai SWIFT. Kā jūs redzat, vai tur agrāk vai vēlāk Krievija mēģinās un atradīs apkārtceļu? Jo mēs redzam, ka Irāna, piemēram, joprojām dzīvo, eksistē. Atslēdzot no SWIFT, tas nenozīmē, ka nav iespējama norēķina vispār. Šajā gadījumā, ko mēs redzējām, piemēram, sankcijas pret Krievijas centrālo banku, ja? Sankcijas pret konkrētām finanšu institūcijām paralizē šo institūciju darbību. Atslēgšana no SWIFT nozīmē, ka viņi nevar izmantot šo saziņas tīklu. Līdz ar to tas nenozīmē, ka viņi nevar sazināties, bet saziņa notiek lēnāk, notiek dārgāk, ir krietni grūtāk. Ja? Tas ir tā kā, nu, piemēram, braucot uz Liepāju, mums ir pateicis, jūs nedrīkst izmantot lielceļus. Ja? Nu, pa kaut kādiem blakus ceļiem, ja jūs Liepāju tiksiet, būs dārgāk, lēnāk, ja? Grūtāk. Ja? Tas apgrūtinās situāciju, bet līdz tā Liepāja jūs tiksiet, ja? Un aizbrauksiet. Bet, tas viennozīmīgi Krievijas ekonomikai būs sāpīgi, bet tas ir tikai viens no elementiem. Ja, kā es minēju, krietni sāpīgāks ir sankciju tvērums pret konkrētām institūcijām, šajā brīdī arī pret Krievijas centrālo banku. Ko tas ir nozīmējis? Tas ir nozīmējis, ka pat ja Krievija ir uzklājusi šīs rezerves, viņi nevar, un kas ir taisnība, ja, viņi nevar izmantot šīs rezerves pilnvērtīgi, lai aizsargātu savu ekonomiku, lai aizsargātu rubli. Ja? Un, kā mēs redzam, rubļu kurss ir pēdējo pāris dienu laikā nokritis par 30-40%, ja? Kas savukārt velk līdz ekonomikas haosu. Ja? Un Krievijai līdz ar to šīs izmaksas ir krietni lielākas un nodrošināt karadarbību ir krietni grūta. Vēl izskan viedoklis, ka nu tik būs uzplaukums kriptovalūtām, jo tas varētu būt veids kā apiet sankcijas. Jā, tas ir viens no riska elementiem, jā, jo kriptovalūtu šī caurskatāmība ir krietni grūtāk, jā, un šis tirgus vēl pilnībā regulēts netiek. Līdz ar to, jā, tam ir jāpievērš ļoti būtisku uzmanību, lai nelegāls naudas plūsmas neiet caur kriptovalūtām. Šo tirgu vispār ir iespējams kontrolēt? Ar laiku tas tā notiks. Cik ilgā laikā? Un pašais jau brīdī grūti pateikt, jā, bet tā vienošanās pasaules lielo ekonomiku un politikas veidotāju vidū ir, ka šis ir tirgus, kas ir jāsāk regulēt. Jā.
Jūs varat pieminējāt arī rubļa vērtību kritumu attiecībā pret dolāru un eiro. Mēs arī kadros bieži varam redzēt, ka cilvēki šobrīd stāv rindās bankomātos, lai izņemtu naudu. Kā jūs teikt, vai tāds finanšu sagrubums Krievijai šobrīd tuvāk laikā gadams? Ja skaidrs, ka Krievija cenšas glābt rubli šobrīd. Protams, tas ir nepieciešams. Bet tajā pašā laikā, protams, iedzīvotāji arī gaida šo cenu kāpumu. Viņi redz, ka tā politiskā un ekonomiskā nestabilitāte ir ļoti augsta, un tas nozīmē, ka viņi mēģina sevi pasargāt. Un līdz ar to arī nevelti Krievija ir ievērsusi ierobežojumus, kas neļauj ārvalstu valūtu skaitīt ārā no valsts, lai to pieturētu un izmantotu valsts nepieciešamībai. Arī visi pašreizajā brīdī 80% no visiem eksporta ieņēmumiem, kas uzņēmumiem ir jāpārvērš rubļos, prot arī papildinot Krievijas rezerves. Tā situācija tiešām būs ļoti sarežģīta. Ja? Un tas iznākums ir atkarīgs tikai un vienīgi no Krievijas rīcības Ukrainā. Nu, ko, kā jūs minējāt, sankcijas būs sāpīgas abām pusēm. Skaidrs, ka tās arī mums maksās, bet vēl daudz vairāk un sāpīgāk maksā karš. Labāk tikt galā ar sankcijām, ja, un atrisināt šo problēmu nekā ievilkt to plašā karā. Ja, tas viennozīmīgi ir mūsu interesi.